Ventspils augstskolā. Pašlaik tiek īstenotas divas sakreditētas doktora studiju programmas. Pirmo uzsākām realizēt 2007. Gadā. Tā ir programma biznesa vadībā, kur īstenojam sadarbībā ar Banka augstskolu un arī SEBU. Pēc gada 2008. Gadā uzsākām doktora studiju programmas valodniecībā īstenošanu un šo programmu savukārt īstenojam sadarbībā ar Liepājas universitāti. Projekta, tāpat kā doktora studiju programma mērķis, nu, tāds virsmērķis ir uz zināšanām balstīts ekonomikas attīstība Latvijā, bet ir īpaši Kurzemes reģionā un Ventspilī. Lai to sasniegtu, mērķis ir liels, bet lai to sasniegtu, mēs definējām sev divus uzdevumus. Pirmkārt, palielināt doktorantu skaitu, palielināt doktora studiju programmu darbības efektivitāti, un otrkārt, palielināt doktora grādu iegūšo skaitu, tāpat arī palielināt šo promocijas darbu kvalitāti. Divi labākie Ventspils augstskolas doktoranti katru gadu saņem mērķa stipendiju 800 latu apmērā katru mēnesi, lai principā atbrīvotos no darba slodzes vai daļēji vai pilnībā un vairāk laika veltīt promocijas darbu izstrādēji. Projekta ietvaros tiek atbalstīti arī promocijas darbu vadītāji, nodrošinot viņiem darba samaksu par šo paveikto darbu. Nu, mēs esam ļoti priecīgi, ka Gunters Dreijers, mūsu augstskolas lektors, ir izmantojis šo mērķa stipendiju, pabeidzis doktora disertāciju un iesniedzis to aizstāvēšanai. Mūsu augstskolā ir dažādas, ir divas, man liekas, doktorantūras studijas programmas, un es laikam pārstāvu to studiju programmu, kas nav īsti, teiksim, uzņēmēja darbības vidi. Man ir doktorantūra valodniecības studiju programmā, tad faktiski humanitāra sociālajās zinātnēs. Un, nu, būtībā tas ir tas, ka ar pabeidzot doktorantūru, protams, papildinās augstskolai šis zinātniskais potenciāls, un tas ir arī šīs stipendijas būtībā mērķis veicināt nodarbinātību, konkurētspējīgu nodarbinātību, un nevienmēr arī, teiksim, tas galvenais mērķis būt tikai uzņēmēja darbība, ja? Bet tas ir arī, tā ir cilvēku resursu attīstība, ieguldījums cilvēku resursos noteiktā organizācijā un darba vietā. Man disertācijas tēma saucās Charles Baudelaire groteska angļu un latviešu atzējojumos. Ja? Un šajā es pēju tādu, nu, no vienas puses varētu šķirst tāds abstrakts jēdziens kā semantiskais invariants, bet respektīvi runa ir par līdzīgajām iezīmēm viena avoteksta dažādos mērķtekstos, kur izpaužas savukārt jau tādā mikro līmenī jau individuālās tulkotāja atšķirības. Un, nu, pagaidām arī, man liekas, ka ir izdevies to arī ar piemēriem, praktisko un teorētisko materiālu pierādīt.